Man ir mazliet dzīvē noveicies ar to, ka es dzīvoju Ziemeļeiropas vienā no skaistākajām pilsētām – Liepājā, kur atrodas Latvijā. Tā ir tie pašas Baltijas jūras, kur jūs redzat fonā. Un mums liepājniekiem ir tā privilēģija, ka mēs varam pastaigāties gar jūras malu un uzlabot sev veselību, uzņemot prānu. Kad jūs atrodas pilsētas centrā, lielas pilsētas centrā, jūs varat salīdzināt, kur tad prānas, jeb dzīvības enerģijas ir vairāk? Tur vai šeit pie jūras? Un šo prānu dzīvības enerģiju var izmantot savā labā, apvienojot to ar deju un elpošanu. Mazliet par prānajām. Varbūt šie vingrinājumi un mans ieteikums būs paredzēts cilvēkiem, kam patīk dejot, bet kam parastā vingrošana ar vienveidīgām monotonām kustībām un uzmanības koncentrāciju vienkārši uz kaut kādu vienu procesu liekas pārāk garlaicīgi. Kad es eju pastaigā gar savas pilsētas jūras krasta, es apvienoju elpošanu ar deju. Šeit mēs varam ievērot vienu principu, ko var aizņemties no ciguņu vingrošanas, no ķīniešu vingrošanas ciguņu. Cī, čī, tā ir enerģija, guna, darbs ar enerģiju. Princips – visi pacēlieni ieelpas, visi nolaidieni izelpas. Es daru jebkuru kustību, kas ir augšu pejošu, ceļošu. Es daru ieelpu, es daru izelpu. Tā ir mana ieelpa, un šī ir mana izelpa, kura atkal ieplūst ieelpā un pāriet izelpā. Ieplūst ieelpā un pāriet izelpā. Es varu stāvēt uz abām kājām un uz vienas gluži kā dejā. Un tad šī te enerģija ieelpotā tiek izdalīta pa visu ķermeni. Kustības laikā un rodas tāds kā saplūšanas efekts ar telpu. Tas varētu izskatīties pilnā augumā apmēram šādi. Tikai galvenais nedomājiet par formu, kā jūs izskatīties. Galvenais ir uzmanības koncentrēšanās uz elpošanu, izelpu un uz pašu kustību un uz pašu sajūtu.
dzīves pelnu. Kājas lido. Kuģis brauc. Vējš pūš. Vētri saceļas. Saules bija. Laiks ir mierīgs. Gāju meklēt ziemeļ metu, garu tālu ceļu veicu, lēnu un par vālu nācu, meklējot šo ziemeļ metu.